Lai arī daļai Lielvārdes gaisa spēku bāzē dislocēto karēju līgo vakaru un jāņu dienu nācās aizvadīt dežūrējot dienestu vietās, svētku sajūta neizpalika arī šeit. Saulgriežos sveiktas tika arī sabiedroto militāru personas. Kā ASV karavīriem veicās ar latviešu tautas dziesmu dziedāšanu, stāsta Kārlis Roķis. Gaisa spēku Lielvārdes aviācijas bāzē, kur līdz ar Latvijas karavīriem dislocētas arī sabiedroto militāru personas ar dziesmām un tradicionāliem līgo ēdieniem tika svinēt vasaras salgrieži. Šī tradīcija ir sena, ka bija, bet ka ar mūsu kolēģiem, mūsu sabiedrotiem, viņa sākās, kad viņa ieradās kādus 4 gadi atpakaļ. Un katru gadu mēs svinām, protams, vairāk jau ārā, bet šoreiz redzat iekšā, jo pirms jums uzlīja lietas kārtīgs, un tam pēc mani šiem, bet vienalga mēs ejam pēc tam ārā, mums ir liels ugunskurs. Bez godināšanas neiztika arī šeit dienošie Latvijas armijas jāņi. Vienības komandieris vai vienība katri savus jāņus apsveic, jā, uzliekot tātad šādu jāņu vainagu galvā. Un nu, kāda piemiņas dāvana vai velta arī parasti ir bijis, kad ir aluskaus vai ko var lietot attiecīgi pēc tam. Līdz ar Latvijas karavīriem tautas dziesmas līdzi mēģināja dziedāt arī ASV karavīri. Vai jau apguvāt dažas tautas dziesmas? Valoda ir diezgan sarežģīta. Es mēģināju iemācīties to otro dziesmu, ko dziedāju pasākumā. Pat mēģināju dziedāt līdzi, bet bija pagrūti. Līgo svētkos savs Džons solīs veikt arī Lielvārdē bāzēto ASV karavīru komandieris. Mēs viennozīmīgi sveiksim savus karavīrus, sakot, jā, puiši, šī ir diena, ko svinēt. Varbūt tā nav īsti jūsu vārda diena, bet viennozīmīgi diena, ko atzīmēt un svinēt. Kamēr daļa Lielvārdes aviācijas bāzē dislocēto Latvijas karavīru turpina pildīt dienesta pienākums arī svētkos, vairums viņa ASV kolēģi savu pirmo līgošanas pieredzi solī izmēģināt arī citu vietu Latvijā, Rīgā, Ogrē vai pat Siguldā. Kārlis Roķis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.